Bet katru gadu aptuveni 500 nepilngadīgo nonāk meklēšanā. Lielākā daļa no viņiem mīt bērnamos un citās sociālajās iestādēs un ir tā dēvētie hroniskie klaiņotāji. Pat labam Latvijā tam nav pievērsta pietiekama uzmanība un arī risinājumi nav meklēti. Katrs bērnams pats vēršas policijā par bērnu pazušanu un pats arī iesaistās meklēšanā. Bieži vien aizgājušais pusaudzis vai jaunietis atgriežas savā dzīvesvietā pats, bet savā brīvsolī izbaudīs arī to, kas bērniem nebūtu jādara. Tēma turpina TV Kurzeme. Valsts policijas apkopotās statistikas dati par meklēšanā izsludinātajiem nepilngadīgajiem, no kuriem vairums ir hroniski klaiņotāji, ir šokējoši. 2021. Gadā gandrīz 500, pērn 512. Lielākoties tie ir pusauģi vecumā no 14 līdz 16 gadiem, biežāk no sociālajiem aprūpes namiem, internātskolām, kādiem sociālās aprūpes centriem, tamlīdzīgām iestādēm. Un parasti šie te jaunieši mēdz aiziet, lai izbaudītu brīvību, pavadītu laiku kopā ar draugiem. Nereti šādas iziešanas pavada arī alkohola lietošana, smēķēšana. Psihoterapeits Nils Konstantīnovs kā iemeslu jauniešu klaiņošanai norāda, viņi dzīvošanu tā sauktajos sistēmas namos uztver kā sodu. Jaunietim nav cieši saikņi, nav tas, ko mēs saucam par piesaisti šādām vietām. Nu un ļoti bieži, protams, ka viņi arī nevēlās tajā vietā būt. Bieži viņiem nav skaidrs, kāpēc viņiem tur jāatrodās, vai viņi to uztver kā sodu, kā sankciju, viņi ir ievietoti tur, kur viņi negrib, viņi grib būt citās vietās vai daudz no viņiem grib būt atpakaļ mājās. Šī problēma Latvijā netiek risināta valstiskā līmenī, atzīst arī Labklājības ministrijā. Tāda vienota valstiska tvēruma šai problēmai pašlaik nav. Pie tās gan šobrīd visticamāk stāks strādā, tāpēc problēma jau bešām man pastāv. Taču nav jau tā, ka nekas šajā ziņā nenotiek. Šo problēmu ir jārisina pašvaldību sociālajiem dienestiem un nevis tikai tā vienkārši tā, kā kuram ienāk prātā, bet tas ir viņiem uzdots arī par pienākumu. Pašvaldībās grūtāk klājas ar tiem pusaudžiem, kuri, kā saka, ir izbaudījuši brīvības garšu. Viņš ir bijis jau tāds vairāk ielu bērns, jau viņš arī savu taku ir iemins, viņam savu draugi, savas iešanas, savas darīšanas. Ja bērns pazūd, policijai jāziņo uzreiz, lai būtu lielākā un ātrākā iespēja viņu atrast. Valsts un pašvaldības aprūpē esošos pusaudžus pieskata attiecīgo iestāžu darbinieki. Viņi paši atzīst, tā ir sistēmiska problēma, un šādiem jauniešiem ir nepieciešama sava drošā vieta, kur patverties. Ļoti svarīgi ir radīt vietu, drošu vietu, kur var nākt un pulcēties kopā jaunieši. Bet tas noteikti nevar būt bez tādas pieaugušā klātbūtnes, kurš ir gatavs uzklausīt, kurš ir gatavs būt par atbalstu, par iedrošinātāju. Un ļoti svarīgs moments ir tādi stingras robežas un stingri noteikumi, visiem saprotami, visiem pieņemami. Liepājā kopš pērnā gada jūlijā ieviesis jauns sociālais pakalpojums – mentors jauniešiem, kas jau pirmā pusgada laikā ir apliecinājis savu lietderību. To izmantojuši jau 68 jaunieši. Mentors ar viņiem pavada laiku, parādot, ka var dzīvot savādāk, parādot, kas tevī ir tās stiprās puses, kuras tu vari izmantot, un lēnām solīti pa solītim savu to prioritātes, tā savas vērtību sistēmas tā kā mainīt. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.